Abas komandas atrodas LBL tabulas augšgalā. Jēkabpiliešu pirms spēles bija ceturtie savukārt, Ventspils ieņēma otro pozīciju. Mačs lieliski sāk Ventspils, pacietīgi spēle aizsardzībā un ļoti laba precizitāte no visām distancēm kurzemniekiem ļauj būt pirmos 14 punktus spēlē. Pēc sākuma šoka pamazām atdzīvojās ir Jēkabpiliešu, kur rezultāts starpība galvenokārt dēlbēja ar sodmetieniem. Pēc pirmajām 10 minūtēm gan vēl aizvien pārsvars Ventspilī 24-14. Lai arī Jēkabpils priekš dzīni pārpildīts Jēkabpils sportinām fanu pulks, rezultāts starpība viņi nespēja samazināt. Tieši otrādi, Ventspils pamazām savu pārsvaru audzēja. Pateicoties lieliskai precizitātei metienos no spēles dodoties puslaika pārtraukumā Kārļa Mužnieka vadītajai komandai iespaidīgs pārsvars plus 21. Pēc pārtraukuma Jēkabpiliešiem ar pakaļdzīšanos veicās labāk. Vispirms panākts 15 punktu deficīts, bet spēles izskaņā mainieki pietuvājās līdz mīnus 9. Ventspilnieki turpināja spēlēt pacietīgi. Rezultīvi spēlēja leģionāri Dīns un Kembels. Arvien labāk komandā turpinājusies arī jaunie gums Ingus Jakovičs. Galu galā Ventspilī gan pārliecinoši uzvar pār Jēkabpili ar 86-72. Kāds pašam sajūtas atkal spēlēt Latvijas basketbolīgā? Sajūtas ir labas, ir patīkami atgriezties, protams. Un es esmu ļoti priecīgs, ka es pievienojos Ventspilī. Komandas atmosfēra, viss ir ideāli, viss man patīk. Un jā, tikai jāturpina strādāt, viss ir perfekti. Ar ko šodien bijāt labāki? Nu, lielāko spēles daļu tomēr kontrolējāt to maču. Es domāju, tas, kad mēs sākām agresīvi ļoti izrāvāmies, uzreiz plus 12, plus 14 bija, un arī spējām to noturēt. Tā kā varbūt tur ceturtajā atlaidām mazliet, bet es domāju, ka mēs visu spēli kontrolējām. Jā. Pateicoties šim panākumam, BK Ventspils nosprinājās Latvijas basketbolīgas otrajā pozīcijā. Savukārt Jēkabpilieši noslīdējusi sesto vietu.